Līvānu stikla un amatniecības centrs ir viens no septiņiem Latgales turisma nozares pārstāvjiem, kas šogad saņēma Latgales turisma gada balvas. Uz balvu septiņās nominācijās pretendēja 34 nozares pārstāvji, un Līvānu stikla un amatniecības centra turisma piedāvājums ir atzīts par labāko turisma produktu Latgalē šajā gadā. Apbalvojums, kas nu jau atvests uz centru, tika pasniegts 1. Decembrī Aglonā. Kolektīvam nu ir dubulti svētki, jo 2. Decembrī Līvānu stikla un amatniecības centrs svin savas pastāvēšanas 19. Gada dienu. 2003. Gadā, 2. Decembrī, viņš vēra savas durvis, šis amatniecības centrs, un šī balva mums ir tā kā dāvana dzimšanas dienā mūsu centram. Līvānu stikla un amatniecības centrā apmeklētāji var iepazīties ar kādreizējā Līvānu stikla fabrikā tapušo darbu ekspozīciju, tāpat ar ekspozīciju Amatnieki Latgalē 19. 20. Gadsimtā. Savukārt turistiem visinteresantākā ir stikla pūšanas darbnīca, kurā var klātienē vērot stikla darbu tapšanas procesu pieredzējušā stikla meistara Aleksandra Logvina vadībā. Izstāžu zālē vienmēr ir aplūkojama kāda mākslinieka darbu izstāde. Tāpat centrs regulāri īsteno dažādus projektus un pasākumus. 18. Novembrī ar izstādes atklāšanu noslēdzās projekts Stikla sajūta, kura laikā Aleksandrs Logvins stikla darbos īstenoja 10 Latvijas un Lietuvas mākslinieku radošās idejas. Katru gadu mēs piesaistam gandrīz 10 tūkstošus apmeklētāju Latgalei un arī Līvānu pilsētām. Esam top 10 gan Latgalē, gan starp top 5 objektiem Līvānu novadā. Esam lielākais turismu objekts Līvānos. Nu, un esam saņēmuši tādu augstu novērtējumu no saviem kolēģiem, no profesionāļiem, no Latgales. Un par to esam, protams, ļoti priecīgi. Līvānu stikla fabrika, kas savu darbību pārtrauca pirms 14 gadiem, bija lielākā stikla izstrādājumu ražotne Baltijā. Lai gan leģendārā uzņēmuma vairs nav, pateicoties Līvānu stikla un amatniecības centra aktīvajai darbībai, Līvānos ir atzimušas stikla pūšanas tradīcijas. Darbnīcā gandrīz ikdienu deg liesmas stikla kausēšanas un karsēšanas krāsnīs, gatavie darbi priecē acis gan izstādēs, gan suvenīru veikaliņā, un mirdzošie priekšmeti nes Līvānu stikla vārdu tālojas pilsētas robežām. Sandra Pēgļkalne, Kaspars Daņiļevičs, Vidzutauguvas televīzija.